Pēdējās nedēļas laikā visbiežāk traumpunktos nonāk darbspējīga vecuma cilvēki no 30 līdz 60 gadiem. Biežākās traumas, jā, nu, tās ir tādas divas traumas, varētu tās ir potītes, predeslocītava, jā, kāja, un tad nākamais rokas lūzums, arī tam lūzumam ir tāds specifisks nosaukums, jā, lūzums tipiskajā vietā, jā, jau pats tas nosaukums liecina, ka tas ir tipiskajā vietā, pacienti krīt, un šodien no rīta jau vienu pacientu sēž pie mums, tieši ar to pašu lūzumu tipiskajā vietā krīt, izliek plaukstu priekšā, jā, un tādā veidā tiek salausta apakšdelma distālā metafīze pie locītavas. Daugavpilietei Olgai rītā grumā ierastais ceļš uz darbu mainīs virzienu uz traumpunktu. Rentgens apstiprinājis rokas lūzums. Palašai! Nokritu. Gāju. No rīta ledus bija caurspīdīgs. Nokritu tieši uz rokas. Vai tas bija pie mājām? Jā, cikos? Pusastoņos no rīta. Gāju uz darbu. Tā bija pavēc mūtrā. Arī te bija pāris jauni cilvēki, jau ap 40 gadiem aktīvi, jā, kā salauza sev augšstilbus. Jā, pāris te tādu lūzumu gūst pie lielas enerģijas autovārijas, bet nu, arī gāju uz darbu, sarūtē, nokritu un salauza augšstilbu. Arī vairāki uzrunātie iedzīvotāji atzīst, slidenos ceļus izjutis katras. Es zinu puiku, nu kā turinieku, zinu cilvēku, jā, vakar viņš mani, ne, vakar, aizvakar, viņš mani veda no darba un saka, 65 gadus nebiju kritis, kā jau kritu, tā jau šito te plecis tagad sāpot un zvaigznītes acīs, jā. Un saku, tev tā smaciņu satricinājums ir. Viņš tā kā laikam, jā, tomēr rītā nebūšu darbā. Rēzeknē šajos apstākļos ielas tīrītas no agra rīta, taču tas nebūt nebija vienkārši, arī slidenot ceļu dēļ. Tā kā ceļu segums bija ļoti slidens, tehnika virzījās ne tik ātri kā ierasts. Papildu sarežģījums bija lietus, kas sāli uzreiz mazgāja nost no ceļiem. Jāpiebilst, ka izveidojusies leduskārta arī mazināja reaģenta iedarbības efektivitāti. Pie mājām kāpnes aplidojušas ir? Vai... Nē, mums ir foršais šitas tīrītājs, viņš jau četros, es jau ceļos trījos, viņš jau četros tur šurīt. Reģionālajās slimnīcās Daugavpilī ar rokas lūzumiem vērsušies 15 cilvēki, apakšstilba 10. Savukārt Rēzeknē divu dienu laikā palīdzību lūkuši 15 pacienti. Viens no tiem stacionēts smaga pleca un elkoņa lūzuma dēļ. Vēl pirms nedēļas šādu pašu traumas dēļ slimnīcas uzņemšanas nodaļā vērsies teju 3 reizes mazāks pacientu skaits. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.